Sveicināti Delfi TV un RTV skatītājiem. Jūsu ekrānos raidījums Spriedra Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Plašu rezonansi un arī diskusijas raisīja metodiskais materiāls skolām par seksuālo un reproduktīvu veselību. Par šo materiālu notiek dienesta pārbauda un valsts izglītības satura centra vadītāja Lielina Voroņenka ir atstādināta no amata uz disciplināru lietas izmeklēšanas laiku. Par šo pārbaudi, metodisko materiālu saskaņošanu, kā arī to, kā tad skolēniem būtu jāstāsta par seksuālo veselību, mēs runāsim šajā raidījumā un pie mums studijā ir izglītības un zinātnes ministra Anda Čakša no Jaunās vienotības. Sveicināti! Labdien! Un biedrības papardes Ziedas valdes priekšsēdētāja Ivete Ķele. Sveicināti! Labdien! Un mēs aicinājām uz šo raidījumu vispirms bija ziņas par atstādināšanu no amata vadītāju valsts izglītības satura centra pārstāvjus. Viņi bija arī apstiprinājuši dalību raidījumā, bet tad, kad uzzināja, ka piedalās ministra, pirms es pat to paspēju pateikt, viņa no dalības raidījumā atteicās. Ministras kundze, līdz ar to es gribētu jautāt, jums pēc šiem jautājumiem samilzis konflikts ar padotības iestādi? Nē, es noteikti nedomāju, ka man ir samilis konflikts ar iestādi. Ir skaidri jāsaprot, ka Valsts izglītības satura centrs ir tiešām, viņa vadītāja ir tiešām ministra pakļautībā, kas varbūt no tādas valsts pārvaldes viedokļa, nu, mēs varētu spriest, vai tas ir labi vai nē, ņemot vērā, ka, nu, ir skaidri jānodala katra struktūras atbildības un tas, ko dara politiķis, ir viens stāsts, un tas, kādas atbildības ir Valsts izglītības satura centram, radot saturu, ievietojot to platformās, ir pilnīgi cits stāsts, bet no pārvaldības aspekta ministrs ir tiešā veidā atbildīgs. Un nedomāju, ka mums ir radies kāds konflikts. Es domāju, ka, nu, ņemot vērā, ka es esmu par viņiem atbildīga, tas ir tikai loģiski, kas ir atbildes jautājumiem. Respektīvi, tad centra darbinieku uzskatīja, ka jūs būsiet kompetenti atbildēt par visiem jautājumiem, un tas varētu būt iemesls, kāpēc viņi tad atteicās uzzinot par jūsu dalību. Es domāju, ka ir šobrīd ļoti atšķirīgas izpratnes, un tas, ko es arī redzu sociālo tīklu komentāros par to, ko kurš dara. Un te, man liekas, es tā kā vēlreiz gribētu ļoti skaidri nodalīt. Ministrs neraksta materiālus, ministrs nepasūta materiālus, un patiesībā politiski neviens saturu neietekmē. Tā ir ļoti skaidra ekspertu atbildību kādā veidā, nu tātad balstoties uz to, kas ir sasniedzamie rezultāti, vai kāds ir noteikts saturs, kam būtu jābūt gala rezultātā, tiek veidot materiāli, ne jau velt arī šim un daudziem citiem materiāliem, kas top, tiek ņemtas un iepirktas ekspertu komandas, kas strādā pie konkrētajiem materiāliem. Tālāk jau jautājums ir par to, kas notiek centrā, kad to izvieto platformās kādā veidā, cik skaidrs viss process ir jau kaut kas cits. Par šo procesu saskaņošanu un visu parunāsim, bet jebkurā gadījumā jūs uzskatāt, ka izglītības zinātnes ministri un valsts satura, izglītības satura centrs, attiecības ir koleģiālas, sadarbība profesionāla, viss ir kārtībā, tas, ka viņi neierodas, kad jūs esat studijā, tas... Nu, mēs par pārvaldību izglītības sistēmā varētu droši vien runāt gari un dikti. Es pat būtu priecīgi par to parunāt, jo ir skaidra pārvaldības sistēma, kā tam būtu jāstrādā. Es nedomāju, ka viss ir ideāli. Noteikti, ka kopēji, ja mēs skatāmies no ministrijas līdz skolai, kur ir ļoti daudz dažādu posmu un katram savas atbildības, mums šodien pie pārvaldības ir ļoti daudz jāstrādā. Bet konflikta nav. Konflikts es neuzskatu, ka būtu. Labi, varam iet pie metodiskajiem materiāliem, kas tad raisīja to plašu rezonansi. Varam paskatīties arī uz ekrāna, kādi bija, mēs varam redzēt ekrāna šāviņus, kādi bija jautājumi, dzimums, dzimtas identitāte, dažādi jautājumi cilvēkiem sociālajos tīklos. Un bija daudz jautājumu arī par to, kādai vecuma grupai tie ir paredzēti. Nu, tas sašutums un tie jautājumi jūsuprāt, Ķeles kundze, nu raugoties uz šiem materiāliem, tas bija pamatoti? Sašutums? Jā. Jā, jo mēs esam ļoti neizglītoti, mēs esam ļoti tumsonīgi, un līdz ar to rakstīt par to, kas šobrīd notiek un ko jebkurš bērns, jeb jaunietis redz sociālajos tīklos, ir nedaudz pāragri, jo liela sabiedrības daļa tam nav gatava. Jo seksualitāte, lai cik tas īpatnēji nebūtu, 30 gadu laikā joprojām ir tāda tabu tēma Latvijas sabiedrībā. Mēs varam runāt dažādos, sauksim viņus pat zeltnās preses žurnālos par seksu, par dažādām formām un veidiem, kā apmierināt vīrieti jeb sievieti.
Bet paskatīties uz seksualitāti kā daļu no dzīves, ļoti būtisku daļu, un saprast, kas notiek ar bērniem, nu, tam mēs vēl neesam gatavi. Tā kā sašutums ir saprotams. Saprotams, bet vai pamatots? Raugoties, nu, jūs noteikti, jūs esat, kad sākās diskusijas, noteikti redzējāt šo materiālu. Redziet, kas vēl ir, nu, kā jau arī mūsu dienu tāda laika iezīme, mēs nemākam lasīt. Jo skaidru un gaiši ir minēts, ka šis ir metodiskais materiāls skolotājiem. Priekš manis skolotājs ir izglītots cilvēks, kura kompetencē ir izvērtēt, kad, kurai vecumgrupai, kāpēc un ko no šī materiāla izmantot. Ja man kāds būtu vaicājis materiāla sagatavas procesā, es noteikti teiktu, šo atstājumu beigās maziem burtiņiem tikai skolotāja informācijai. Jo reāli gadījumi ar bērniem skolās ir, kur viņi par to runā un vēlas uzzināt. Tāds īsais komentārs. Līdz ar to jūs teiktu, ka vajadzētu vairāk paļauties uz skolotājiem un viņu arī spēju izmantot šādus materiālus un tad tālāk arī runāt ar skolēniem. Nu, jā, tas mums jāizvērtē, vai skolotājs mums ir profesionāls vai nav. Ja mēs pasakam, ka skolotājs nav profesionāls, nu, tad mums vajag pavisam citu sarunu. Jūs jau izteicaties sociālajos medijos, varam atgādināt, ko jūs teicāt. Cilvēki ir dažādi, kā jau mēs šeit arī mini jūs kolēģi. Jārunā sabiedrībā, bet nebija ievērota laba pārvaldība, tie tika izņemti. Tad jūsuprāt, tas, kā tas notika, sašutums, tad kā, ko mēs jautājam, ir pamatots jūsuprāt par šo? Nu, redzat, Ja man jautātu, vai es gribētu, lai mans bērns ierauga vienkārši sociālos tīklos vai platformā šos materiālus, un tā kā tur rakstīt 4. Klase, man arī es teiktu nē, jo katrai vecuma grupai ir atbilstošs veids, kā viņiem ir jāsaņem informācija par seksuālo izglītību. Un te man jāpiekrīt absolūti Ķels kundzei, šie materiāli ir metodiskie materiāli skolotājiem, un tas, kur viņi tika ievietoti, diemžēl nevis sadaļā tikai skolotājiem, bet pieejami arī bērniem. Un tā ir pirmā daļa, par ko mēs varētu skaidri runāt, kas no pārvaldības viedokļa nepareizi ir izdarīts, un attiecīgi tur vēl vairākas lietas, par ko arī notiek šī pārbaude, kāpēc notika tieši tā un nevis citādāk. Otra lieta, arī jau, ko Ķels kundze minēja, ir jāsaprot, ka mums skolotājs kā profesija ir autonoms. Un tas, ko mēs piedāvājam, ir metodiskie materiāli, kas nu, iedod skolotājiem papildu zināšanas, gatavojoties stundai, runājot par seksualitāti kopumā, par seksuālo reproduktīvo veselību. Jo atcerēsimies statistiku. Latvija ir valsts, kur ir ļoti daudz pusaudžu grūtniecības. Latvija ir valsts, kur pusaudžiem bērniem ir seksuāla transmisīvas slimības. Un tas nav no labas zināšanas, tas ir no zināšanu trūkuma. Jautājums, kur viņi šīs zināšanas iegūst, vai tie ir ģimenei vecāki, kur mums jāpieņem, ka viņi būtu sagatavoti, vai tā ir skola, kur mēs nu, dodam saviem bērniem pietiekam daudz informācijas. Tā ir viena sadaļa tātad. Un te ir tiešām ļoti svarīgi, ka tiek izrunāts un sagatavot arī skolotāji. Tātad, ja mēs runājam par šo pārvaldības otru principu, ka materiāli kopumā, un tas nav tikai par šo materiālu, mēs runājam par vēsturi, mēs runājam par matemātiku, mēs esam neapmierināti par to, ka mums, teiksim, fizikā divi ir ievietoti materiāli, ko skolotāji nav apmierināti. Tā ir saruna ar nozari, pirms materiāls tiek ievietots, vai viņu skolotājs labi varēs izmantot. Mēs varam te paplašināt šo tēmu, jo kopumā varbūt seksualitāte tas jautājums, kur sabiedrība ātri noreaģē, bet vai kāds lasa tieši tādus pašus materiālus vēsturē un ierauga to? Nu, vai par vēsturu katram ir viedoklis? Jā, arī. Nu, tas protams. Ir jautājums, bet nu, tad pirmais ir sadaļa, kur ir ievietota. Jūs sakat, nevajadzēja būt, ka pieejama visiem, bet tikai pedagogiem. Jā. Kas vēl tad, tas, ka netika saskaņot? Nu, šobrīd es raugos uz situāciju, ka mēs rīkojam 5. Oktobrī lielu konferenci, kur kopā ar nevalstiskiem partneriem, kopā ar vecāku organizācijām, arī ar skolotāju organizācijām, mēs iesim cauri šim materiālam, bet nevis tieši materiālam, bet vispār diskusijai par to, kādā veidā būtu jāmāca bērni. Bet, protams, ka no labas pārvaldības aspekta materiāla sagatavošanas procesā jau ir uzrunāti gan skolotāji, gan nevalstiskais sektors, kas strādā ar šīm tēmām. Es domāju, ka nu, no šodienas aspekta labs piemērs ir fizika 1, kur kopā strādā zinātnieki, skolotāji, metodiķi. Tā būtu strādāts pie šī materiāla, noteikti tas būtu pilnīgi citādāks. Bet nu, tas, ko es cenšos saprast,
vai visus metodiskos materiālus, kas to pedagogiem tiek ar kādu saskaņot? Tie, kas saskaņoti ar nozari kā šajā gadījumā? Nu, sauksim to par nozari. Es teiktu tā, ka tā ir visvājākā vieta. Šis materiāls ļoti skaidri to uzlika uz galda, ka netiek saskaņots. Es būtu saņēmusi diezgan daudz sūdzības, nu, kā jau es minēju, gan no vēstures skolotājiem, gan no ķīmijas, gan no latviešu lodas. Bet tur jūs saņemat konkrētas sūdzības no pašiem skolotājiem? No pašiem Jā, šajā gadījumā tas bija tā, ka tas nāca no sabiedrības, ņemot vērā, ka tēma ir pietiekami sensitīva, bet mēs strādājam ar visiem šiem tēmu blokiem, jau iesaistot pedagogus, tā sistēma mainas, un te ir ļoti būtiski, ka tajā procesā, un te tiešām ir stāsts par to, kā tiek strādāts kopā ar skolotājiem, ar metodiķiem, zinātniekiem, lai šis materiāls, nu, tas nav tikai trīs ekspertu gara darbs, tas ir kaut kas, kas būs tālāk jāizmanto, un nav jēga investēt finansējumu, ja pēc tam mēs visi esam neapmierināti un nav labi. Vienkārši tas, ko jūs minat, kad pedagogi rēģē, jā, viņi strādā ar šiem materiāliem, kad sašust vecāki, jā, mēs arī ieklausamies, bet ļaujam, nu, laikam diskusijai jānorīt profesionālā, tomēr gaisotnē un jārunā, nu, teiksim tā, profesionāļiem par šiem jautājumiem. Kā jums šķiet, Ķelis kundze? Nu, nenoliedzami jārunā. Es domāju, ka es ļoti daudz par šo tēmu esmu domājis. Nu, kas tad, ja mēs skatāmies, kurš ir galu galā atbildīgs par to, lai mūsu bērni augtu veseli un lai viņi augtu drošā vidē? Kur atbildība tā ir? Jo šobrīd tā ir viena no polemikām. Ir daļa vecā, kur uzskata, ka īpaši tik jūtīgs tēmas kā seksualitāte un reproduktīvā veselība jāatstāja vecāku pārziņā. Ja? Tāds viedoklis ir izskanējis. Domājot par to un ieskatoties Latvijas bērnu tiesību aizsardzības likumā, tā gluži viss nav. Latvijas valsts pasaka, ka mēs kā valsts uzņemamies atbildību, un to nosaka arī reproduktīvās veselības likums, ka mēs kā valsts uzņemamies atbildību, lai mūsu bērniem būtu nepieciešamās zināšanas ne tikai veselības jautājumos, bet arī, lai mēs viņus varētu izaudzināt tādā drošā vidē. Un patīk mums, ja nē, seksualitāte šodien, īpaši, kad tik ļoti lielā mērā tiek lietot sociālie tīkli, ir arī daļa ne tikai no veselības, bet arī no drošības. Un līdz ar to tā diskusija, kuram tad būtu jādomā par to, kādas tēmas būtu jāmāc un kādā veidā, es tomēr sliecos, ka galavārtam ir jābūt profesionāļiem Latvijas valstī, jo mums ir šī atbildība. Jo vienkārši, kāpēc es šo jautāju par to, vai visi materiāli tiek saskaņoti, tas, ko jūs pieminējāt daudz un visas šīs diskusijas arī kontekstā, īpaši sensitīvas tēmas. Nu, tādi jautājumi, par kuriem ir ļoti, kā mēs redzējam, sociālajos medijos, visiem ir viedoklis, katram ir savs, diskusija notiek ļoti augstos toņos, un tieši, kur ir tas brīdis, kad profesionāļi pasaka, ka nē, šeit viss ir kārtībā, mēs dzirdējam arī dažādus ekspertu viedokļus, gan par pašu materiālu. Viedokļi atšķirās, tiešām. Un kur ir tas galavārds būs profesionāļiem, vai mēs tā, nu, reaģēsim tiešām uz tādu ļoti lielu sašutumu vētru? Nu. Nē, es uzreiz, un zinu, kā man liekas vieglāk runāt, ja mēs tādā runātu par latviešu valodu. Jo arī latviešu valodas skolotāju biedrībā ir diskusijas par to, kādā veidā konkrēto materiālu aiznes līdz skolēnam labākajā veidā. Bet tas konsensus jau notiek starp pedagogiem. Eksperti, zinātnieki, skolotāji savstarpēji izrunā, kuru tēmu, teiksim, gramatiku kādā secībā, tad kādā veidā mēs aiznesam kura vecuma bērniem. Un tad eksperti savā starpā arī šo konsensusu panāk. Protams, nu, te nebūs diskusija ar vecākiem, līdzīgi jau arī šajā gadījumā. Ja šis būtu bijis konsensus, tad mēs visi arī varam to aizstāvēt. Šobrīd, kad to ir radījusi, nu, teiksim, maza eksperta grupa neizdiskutējot, sanāk tā, un skolotāji nav vēl bijuši pietiekami sagatavoti tam, ka viņiem šāds materiāls ir arī jāstāsta, kas ir vēl viena no tādām diezgan grūtām lietām. Un es teiktu, ka nevajag spiest tiem, kuri varbūt nevar par to runāt. Un tādēļ mums ir nevalstiskās organizācijas, kas arī palīdz skolotājiem skolā stāstīt šīs tēmas. Bet to var panākt, kad ir šis konsensus noticis. Un tanī mirklī mēs sakam, jā, šādā veidā mēs varam stāstīt 4. Klasē, pasargājot no nepareiziem pieskārieniem un tādā lietā. Par konkrēto materiālu, tad Latvijas ārstu biedrība, māsu asociācija, psihiatru asociācija, papardes zieds, mammai un tētiem, jaunā ārstu asociācija.
Nu, kurš ir tas brīdis, kad atnāks vēl kāda organizācija un teiks, jums ir jāuzklausa arī mūsu viedoklis? Kurš tas lems, ar cik plašu loku, kādus materiālus, ar kādiem NVO? Nu, par to kārtību, labi, mēs runājam par šo konkrēto gadījumu, bet kopumā par izglītības procesu citiem metodiskiem materiāliem. Kurus viedokļus mēs uzklausam? Kur ir tie viedokļi, uz kuriem mēs paļaujamies? Ja mēs skatāmies uz sociālām tēmām, tad noteikti nu, šādām, kas nav, teiksim, gramatika vai matemātika vai fizika, es noteikti teiktu, ka šīm nu, sevi pieteikušām organizācijām mēs noteikti varam izsūtīt un saņemt iebildumus vai komentārus. Attiecīgi šis eksperta lokus vēlreiz iziet cauri un skatās, kur varbūt kaut kas ir aizmirsts un kurās lietās mēs nepiekrītam. Bet tas ir eksperta lokus, kurā ir iekšā profesionāļi, es vēlreiz teikšu, par tēmu zinātnieki, pedagogi un metodiķi. Tas ir tas loks, kas to izšķir. Ne mamām un tētiem var izteikt savu viedokli, bet zinātnieki, pedagogi un metodiķi, kas ir tas kodols, izstrādājot vispār materiālus kopumā, pie tā arī strādā. Es gribētu varbūt nedaudz papildināt. No vienas puses, protams, zinātnieki, pētnieki absolūti piekrīt. Bet tādā tēmā kā seksualitāte, nekur sociālos medijos es neesmu redzējusi pirmkārt pašu jauno cilvēku viedokli. Un pagājušajā gadā strādājot skolās, mēs pagājušajā gadā izglītojam 15 tūkstoši jauniešus. Es esmu bijis arī ļoti daudz vecāku sapulcēs. Un nelaime ir tāda, ka šī tēma reāli dzīvē eksistē Latvijā ar mūsu bērniem un mūsu jauniešiem. Un tad ir tā dilēma. Mēs, protams, varam meklēt zinātniskās atsauces, un tikmēr sociālajiem mēdījiem ir viņa dienas kārtība. Diemžēl bērni nedzīvo tajā zinātniskajā telpā, jeb tajā telpā, kā mēs vecāki gribētu, lai viņi tur ir. Viņi dzīvo šajos sociālos mēdījos. Un man pat ir bijuši gadījumi, kas aizbraucu lauku skolu, saku, nu, ziniet, es jums varu pastāstīt, ir tagad tāda modas lieta, dzimuma disforija, vienkārši, lai jūs zinātu vecākiem. Un ziniet, ko vecāki saka? Mums skolā bija tādi divi gadījumi, un mēs to risinājām. Un tas ir par to, vai mēs tomēr šīs tēmas pieņemam. Mums nepatīk, man arī nepatīk, labprāt slēgt visu TikToks. Vai mēs šīs tēmas pieņemam, ka viņas eksistē, bērni viņas zina, un mēģinām saprast, ko ar to darīt, vai mēs ignorējam. Otra lieta, par ko runā psihologi, ir mentālā veselība. Vai mums ir precīzi dati, cik bērni ar problēmām, kas ir saistīts ar viņu ķermeni izpratni, varbūt ar kaut kādu sevis nepieņemšanu, cik ir reāli šodien psihologu praksēs. Jo tad mums būtu kaut kādi Latvijas reālie cipari, kas parādītu, hejā, hopsā, tas nav izdomājums, tas notiek šeit un Latvijā. Un tad varbūt tā saruna arī būtu mazliet savādāk. Man liekas, ka te vēl viena svarīga lieta. Ar šīm tēmām ir ļoti viegli kļūt populāram. Un gan noliedzot, gan varbūt ejot tādā pārspīlējumā. Un tas jau, ko mēs redzam šobrīd sociālos tīklos, par ko man ir vislielākā sāpe. Šis ir atmetis mūs par gadiem 10-15 atpakaļ. Mēs esam ļoti ilgstoši strādājuši pie tā, lai vispār varētu runāt par seksualitāti kā tādu veselīgā veidā, mācīt bērniem daudzas lietas. Un tas ir arī manā sarunā ar Valsts izglītības satura centru. Tieši šis pārmetums, ka mēs pēc būtības tēmu esam ielikuši ļoti nu, sliktā augstnē, lai tagad to... Tāpēc es arī uzdodu šos jautājumus, jo... Redzot arī jūsu reakciju, materiāli izņemti, disciplināra lieta, vadītāja atstādināta. Valsts prezidentam arī ir viedoklis par šo jautājumu. Mēs tūlīt arī noskatīsimies citātu, ko viņš ir teicis. Un līdz ar to, vai šis viss, nu mēs apspriedīsim pēc prezidenta citāta, vai šis viss neliedz mums runāt par kaut kādām būtiskiem jautājumiem. Bet nu, ko teica prezidents? Tāds pamatu diskusijai divi iemesli dēļ. Pirmkārt, tas, kas mums brīžiem notiek ar tādiem diezgan emocionāli jūtīgiem jautājumiem. No vienas puses ir vēlme nu, iet uz priekšu straujiem soļiem, un ir, eksperti ir ļoti dažādi, kā mēs redzam un kā mēs zinām. Un, protams, viena eksperta saka, ka tie otri eksperti nav īsti eksperti, un tas arī nav īsti pareizi. Ja? Nu, tad ir vēlme iet uz priekšu uz straujiem soļiem, un tad ir jautājums, uz kuru viedokli mēs paļaujamies. Ir ļoti daudz visiem viedokļi, viens ir eksperts pasaka vienu, cits saka, ka tas nav īstais eksperts. Nu, vai šī diskusija un šī arī jūsu rīcība to skait tiešām nav mums ietekmējusi to, ka mēs esam, kā jūs teicāt, atmesti atpakaļ? Es domāju, ka... Nu, ar varu nekad mīļš nekļūsi, un arī ar tādu spēku nevar izdarīt lietas, ko, es domāju, labi
mēs labi praktizējām jau runājot par to, ar katru soli vairāk arī papart dziedzgāju skolām stāstīja bērniem, ja šis materiāls būtu pirms tam skaidri nokomunicēts. Tas ir par sagatavošanu. Jums ir pārliecība gadījumā, ja ar organizācijām sāktos tas skaņošanas process, kad materiāls šāds vai uzlabots vispār nonāktu līdz tam, ka tas ir gatavs un ir tāds metodiskais materiāls? Man ir pārliecība, ka būtu, bet tas, ko es mēģinu pateikt, ja mēs nerunājam ar sabiedrību pirms tam, jau mēs varam teikt, ka esam runājuši, bet man teiksim, ir saimā demisijas pieprasījums par šo materiālu, ne jau par izņemšanu, bet par ielikšanu. Un tas norāda, ka lielai sabiedrības daļai vēl nav pieņemams par to vispār runāt. Nu, dažbrīd ir tāda sajūta, es nevaru saprast, vai Latvijā ir seks, vai tas joprojām nav atjaunots pēc Padomju Savienības. Man likās, ka ir, bet šobrīd mēs tik ļoti no tā baidamies, ka neesam spējīgi par to veselīgā veidā runāt. Un tādēļ tā, nu, es savu atbildību redzu, ka mēs tādēļ arī organizējam šo konferenci, lai skaidri saliktu kādā veidā, par ko mēs varam jau runāt, kur mums ir varbūt šobrīd trausla vēl tā sajūta, un mēs varam stiprināties, un ko mēs vēl īsti nevaram runāt, kur mums ir jāgatavo vairāk sabiedrību. Jo stāsts patiesībā tad jau vairs nav par bērniem. Mēs runājam par pedagogu gatavību par to runāt, mēs runājam par vecākiem, kuru sašutums viņiem mājās lielai daļai ir bērni. Un mums ir pusauģu grūtniecības, seksuāla transmisīvās slimības, naida runa, agresija pret citādi domājošiem, un tas ir tas viss, kas mums, kam ir jāaiziet cauri. Un tas, ko es gribētu jautāt, tad jums, nu kā jums šķiet, ja mēs mēģinātu saskaņot šo materiālu, skaņot ar visām organizācijām, nonāktu mēs līdz ka mums vispār ir tāds metodiskais materiāls? Es prognozētu pēc 50 gadiem varbūt jā. Nu, bet tad jums tas viss, tās diskusijas, ko raisīja tā saskaņošana, jūsuprāt, un tā reakcija no atbildīgajām iestādēm ir pareiza, tas ir tas veids, kā rēģēt un kā nu, šos jautājumus risināt? Cilvēki jau rēģē tā, kā viņi saprot, vai ne? Mēs nevaram pārmest cilvēkiem, mēs varam domāt, kādēļ viņi tā rēģē. Un mēs kā papars dziedz vienmēr, un es arī pati kā sievieti, kā mamma, es vienmēr domāju, kā mēs palīdzam bērnam vai jaunietim ar to, ka mums šādi materiāli ir vai nav? Pieņemsim, mēs tagad izņemam šos materiālus, viņi jau ir izņemti, ja? Jā. Latvijas skolās joprojām mēs nedrīkstam runāt par homoseksualitāti, jo tad vecāki būs dusmīgi. Mēs nerunāsim par dzimtēm, mēs to varam darīt, bet tad mums vajadzētu kaut kādu slepeno līniju, kuru var piezinīt tie vecāki, tie pedagogi, kuriem šie gadījumi skolā, klasē ir jārisina. Jo tad būtu jābūt kaut kādai nu, tiešām ļoti slepenai līnijai, kur viņi var uzzināt, kas var palīdzēt viņu bērniem. Ja mēs varam arī tā šo problēmu risināt, bet mēs nevaram šodien pateikt, ka mums Latvijas sabiedrībā jauniešu vidū nav homoseksuāli orientēti bērni. Mēs nevaram pateikt to, ka mums nav bērni, kuriem nav problēma šobrīd ar šiem dzimtes jautājumiem, jo viņi ir. Tad ko mēs to daram? Es domāju, tas ir jautājums. Konkrētā šī materiāla kontekstā, tur stāsts ir pavisam par nelielu daļu, par kuru, es domāju, ir šī lielākā trauksme. Manā skatījumā mums ir jārunā par šo dažādību. Tas, kas ir radījis laikam lielāko trauksmi, ir šī dzimuma maiņa, kam, es domāju, mēs neesam vēl gatavi, bet tas, ka nav mums aizliegts runāt par homoseksualitāti, nav mums tādu aizliegumu. Tas, ka pedagogos ir bailes par to runāt, tas, ka šeit mums saturā ir jābūt iekšā visam nu, informatīvajam materiālam, es esmu absolūti par, jo man liekas, ka citādāk mēs netiksim ārā nu, no tās savas nu, tādas atpalicības, es teiktu, bet te ir svarīgi, un es tomēr palikšu pie tā, ka sabiedrībai ir jābūt pietiekami sagatavotai, un mēs nedrīkstam vienkārši no viena grāvi strauji aizlikt otrā. Tur mums ir tendence daudzos jautājumos vienkārši no viena grāvi momentā pārbraukt otrā un nenoturēt to vidusceļu. Un te ir, es teiktu, ka vienkārši pedagogiem ir jāiet palīgā, un noteikti, ka šīs seksuālās tēmas ir viens, kad cilvēki zināmā vecumā, es domāju, tad, kad nāk jauniešiem tuvākā vecumā, jauni cilvēki to nāk stāstīt arī no organizācijām, kas nav turpat skolā, jo jauniešiem ir ļoti liela interese, viņi grib zināt daudz labāk nekā skatoties to TikTokā kaut kādos vēl visādos portālos, kā mēs zinām, pavisam mazi bērni iegūst informāciju arī no pornografiskām filmām. Bet šeit es saredzētu, kas mums nav bijis, šeit es saredzētu palīdzību ne tikai pedagogiem, bet arī skolu vadītājiem.
Jo skolu vadītājiem nereti ir jārisina situācijas ar vecākiem, kur uzskat dēļ seksuālas reproduktīvās veselības tēma nedrīkst būt klasē. Un skolotājiem ir tiešām bailes un arī skolu vadītājiem, ko es saprotu, jo ja man uzbruks sūdzēsies IKVD, jebkur, tad ir vieglāk šīs tēmas vispār nerunāt. Mm-hmm. Un te es atkal domāju par to valsts atbildību un šo bērnu izglītības jautājumos, kā mēs varētu palīdzēt pedagogiem. Un jūs teicāt, ir jautājumi, par kuriem tiešām vēl neesam gatavi runāt, neprotam, nevaram, daudz sašutuma, un tur jau ir tas jautājums par šīm tēmām, jo tas pārtop par tādu ļoti ideoloģisku cīņu gan politiķiem, gan sociālajos medijos. Vai jūs redzat veidu, kā mēs varam runāt par šiem jautājumiem arī ar jauniešiem, lai tas nenotiek šādi? Un cik ilgi tad jūs runājat par sabiedrības gas sagatavošanu? Nu, cik ilgi mēs vēl varam izlikties, ka... Nē, šis ir ļoti labs jautājums. Ja mēs skatāmies kaut vai par viendzimumu laulību vai kopdzīves likumu atzīšanu, tad mums iet jau cik gadi, un mēs visu laiku atgriežamies vienā un tajā pašā punktā. Līdzīgi attiecīgi mēs nespējam runāt arī par seksualitātes jautājumiem. Un tad, ja mēs pieliekam klāt vēl dzimuma maiņas operācijas, kas ir tāds vēl radikāls lecējums, protams, ka tas kļūst viss vēl daudz sarežģītāk. Mēs skatāmies uz bērnu slimnīcu, kur tā ir patiesībā cilvēkiem ģenētiska saslimšana, kur ir jāmaina dzimums un ir izvietoti materiāli, un arī viņi ir kļuvuši, es teiktu, par upuriem no šiem uzbrukumiem dažādiem, par to, ka kaut kādā veidā kāds kaut kur dzen kādu ideoloģiju. Man liekas, ka tā iespēja ir mācīt bērnus viņiem vecumam atbilstošā veidā, nodrošināt pedagogiem atbilstošu informāciju un arī apmācību. Un es piekrītu Ķelskundzei noteikti, kad arī atbalsts izglītības pārvaldēm tādā skolu kontekstā, skolu ekosistēmā. Šis izklausās, teiksim, saprātīgi un pret tādos teikumos ietērptiem vārdiem neviens arī nevarētu iebilst. Tad kur ir tā problēma? Kāpēc tas tad izskatās, ka nenotiek? Es teiktu, ka šoreiz šī materiāla ievietošana bez šāda plāna skaidra ir tas, kas to, diemžēl, atmeta atpakaļ. Jo es iepriekš strādājot Saeimas sociālo darbu komisijā. Ja mēs mēģinātu šo saskaņošanas ceļu, pēc 50 gadiem jums bija prognoze, ka... Jā, bet ilgs laiks vēl nonāktu. 30 gadu laikā mēs neesam spējuši saskaņot šādas materiālas. Bet šobrīd es teiktu, ka tas netik daudz tajā skaņošanā, cik tajā informēšanā. Izstāstot, parādot, kas tur būs, un tad tas ir mazliet citādāks stāsts. Jo tiešām atceroties, es vadīju dzimumu līdztiesības un seksuālā reproduktīvās veselības grupu Saeimā, un tas mums gāja katra reize, bija ļoti smaga un sarežģīta, bet soli pa soli mēs virzījāmies uz priekšu, un man liekas, ka kopumā atradām ļoti daudz lietas, kas saistītas ar cīņu pret vardarbību, un kā mēs redzam, tam ir efekts. Jā, tas paņem laiku, bet strādājot un tiešām informēt sabiedrību, tam ir efekts. Nevienmēr ir jānotiek notikumiem Jēkabpilī, kāds ir jānoslapkavo, lai mēs tiešām sāktu rīkoties. Un šajā gadījumā ļoti daudz cerams, mūsu bērnu cieši. Nav jānotiek, bet mēs redzam, mūsu bērnu tiešām cieši, jo netiek pieņemts viņu seksuālās identitātes, viņu citādība, un mēs mēģinām tēlot, ka tā nav. Viens ir, ministri izteicās par ciešanām, es varbūt parunāšu par citu kontekstu. Mēs visi ļoti esam sašutuši, nesen izskanēja, ka sportista vidū ir kaut kādas pornogrāfiskie materiāli. Ja? Tas ir tas, ko mēs dzirdējām, bet ir ļoti daudz, kas vispār neatnāk līdz mēdījiem, ko klusībā vecāki mēģina risināt. Par to mēs esam ļoti sašutuši, bet atzīt to, ka bērni lieto sociālos mēdījus un ka neredz sociālajie mēdīji ir vienīgais viņa izglītības avots seksualitātes jautājumos. Un tad pretstatīt to, kas ir sociālos mēdījos, jebkura profesionāļa vai izglīto cilvēku sarunām ar jaunieti, manuprāt, tas ir ļoti tuvredzīgi. Tas, ko jūs arī jūs pētījāt, vērtējāt, runājāt ar pedagogiem un bija tātad pedagogu zināšanu pašvērtējums, un tas jūs galvenais secinājums, ka viņam trūkst zināšanu pašiem un arī mācību materiāli par seksuālo un reproduktīvu izglītību. Precīzi, un šajā padziļināto interviju pētījumā, kur mēs izpētījām skolotājus no dažādiem Latviju novadiem un iztaujājām, tur parādījās arī šī dimensija, ka skolotāji vēlētos zināt jautājumus arī par dzimtēm, jo viņi ar tiem saskarās. Tā kā to pašu skolotāji apliecināja, ka viņi redz, bet viņi nezin, ko tas nozīmē un kā par to runāt. Tā kā savā ziņā šis materiāls, viņš ir laikā tikai veids, kā mēs par to esam runājuši, jeb
kādā veidā tas ir bijis, tur iespējams ir bijis tāda kļūme. Labi, nedaudz par to turpmāko rīcību ar konkrēto materiālu. Tad tagad ir notiek saskaņošanas process ar minētajām jau organizācijām. Jūs gaidat atzinumus, tad tos atzinumus izvērtēs un varētu atgriezties tad ar uzlaboto metodisko materiālu. Tas ir tas veids, kā jūs redzētu to risinājumu. Šobrīd, jā, tātad mēs esam izsūtījuši atzinumiem, mēs esam daļu atzinumu arī jau saņēmuši. Otrs, mēs organizējam konferenci plašākai diskusijai kopumā par tēmu seksuālā izglītība un veids, kā nonākt līdz bērniem un kas būtu tas pareizais veids un pareizā valoda, lai šis jautājums ir dienas kārtībā. Un tad saprast, vai pilnā veidā šis materiāls, vai viņš ir jāmaina, vai jākoriģē, ja mēs runājam, teiksim, par kaut kādām daļām. Un kā tad vēl atbalstu dot tieši pedagogiem un skolu vadībai, lai tas var nonākt pēc tam līdz bērniem saprotamā veidā. Saprotams, ka mums šī informācija kopumā ir jāiedod. Plus, nu tad papildus lieta ir par to vispār, kā mēs, bet tas ir pārvaldības jautājums, kā mēs organizējam savu darbu, lai nu, sadarbība ar skolotājiem un vispār nozari notiek pēc iespējas labākajā veidā. Jūs sakat, nu, ka redzēs, kā vai vajadzēs uzlabot to materiālu. Jūs teicāt, ka jūs negribētu, lai jūsu bērns tad varētu izlasīt šo materiālu. Tad jūsuprāt, mēs mainām lokāciju, kur mēs ievietojam šo materiālu, lai bērni pie viņa netiek, vai arī jūsuprāt ir jāpārstrādā. Nu, raugo iepazīstoties noteikti pēc visas šīs diskusijas, jūs esat redzējuši šo materiālu, vai jūsu ieskatā tas ir jāpārstrādā? Manā skatījumā tas ir pedagogiem vērtīgs materiāls, lai viņi iepazītos, es domāju, ļoti daudz lietām. Mums ir vēl ir jautājums par dažiem aspektiem konkrēt šajā materiālā, bet kopumā es uzskatu, ka pedagogiem tas varētu būt vērtīgs materiāls. Ja tas būtu ievietots uzreiz pedagogiem ar visu pavadošo informāciju, ko viņiem no tā saprast, nevis ievietojot ar šo pavadu tekstu, ka no 4. Klases, jo kā es arī teicu, es negribētu, ka mans bērns 4. Klasē pilna teksta šo materiālu skatītos, bez komentāra no pedagoga vai no manis, nu, no vecākiem par to, ko ar ko jāsaprot, un es pieņem, viņš ar šo valodu varētu nesaprast vēl 4. Klasē. Bet kopumā materiāls, jūsuprāt, ir jāpilnveido? Par tēmu, par kurai grupai? Es domāju, ka pedagogam nē. Pedagogam šis jautājums būtu jāsaprot no tā. Iespējams, ka arī pedagogam šī jautājuma izpratnē būs vajadzīgs atbalsts. Es joprojām esmu tādā ieskatā, ka nu, pirmkārt mums izglītībā nu, ir ļoti daudz risināmie jautājumi, ļoti būtiski, svarīgi jautājumi. Un tādēļ veselības tēma ir vienmēr palikusi tādā otrajā plānā, tas tā arī ir. Un tas, ko mums vecāki divos pētījumos ir apliecinājuši, ka viņi labprāt gribētu veselības mācību, es saprotu, ka veselības mācība nebūs, okay. Bet pedagogiem, ja mēs runājam... Mums to ir cilvēki atzinājuši arī mediķi. Jā, bet ja mēs runājam par šo tik ļoti, ļoti, ļoti sensitīvo tēmu, es domāju, ka lielai daļai pedagogu nav vajadzīgās prasmes, lai runātu šajā tēmā. Līdz ar to par pedagogu pilnveidu tieši seksualitātes jautājumos arī būtu jādomā. Jādomā. Bet vēl viens jautājums par to disciplināru lietu. 13. Oktobrs ir termiņš, kā jums, nu, es nezinu, tā pārbauda vēl ilgs, protams, vēl ir daudz laika, bet nu, tās sekas varētu būt nu, tādas nopietnas pret Valsts izglītības satura centru, vai, nu, ja vadītāji ir atstādināti uz šo laiku, vai tomēr jūs saskatāt tur liels pārkāpumus jau iespējams jau tagad? Uzreiz jāsaka, šī atstādināšana nav saistīta tikai ar šo lietu. Mums ir arī eksāmenu pakete iekšā šajā jautājumā. Līdz ar to es nevaru šobrīd atbildēt, kāds būs rezultāts, bet tas, ka mums iekšējais process jāmaina, kā mēs kopumā strādājam ar nozari, tas ir jau pilnīgi cits stāsts. Bet tas ir tiešām pārvaldības stāsts, kādā veidā notiek laba miedarbība. Laba miedarbība, un par to rezultātu mēs uzzināsim pēc 13. Oktobra. Jūs pati jau pieminējāt demisijas pieprasījumu, pie mums arī studijā šo minēja opozīcija. Jūs savu līdzatbildību šajā stāstu redzat? Nu, es redzu savu līdzatbildību tajā, ka 30 gadus Latvijā nevar droši runāt par seksu. Es Saeimas sociālo darbu komisijā un šajā cīņā pret vārdarbību esmu daudz strādājusi iepriekš un
arī sniegusi izglītības likumā grozījums par to, lai mēs varētu runāt par seksuālo izglītību skolās drošāk, nebaidoties no tā, ka kāds skolotāji varētu sodīt. Tas nav līdz šim izdevies tādā lielā kontekstā. Es redzu, ka man nav izdevies varbūt pārliecināt, ka mums jāvirzās ir uz priekšu vairāk. Konkrētajā gadījumā ministrs neveido materiālus, ministrs viņus neievieto platformās. Es tādā veidā, ka jūs man tā kā faktiski šobrīd es neredzu savu atbildību. Bet kopumā, protams, vadot izglītības sistēmu, man ir jāvirz uz to, ka šīs veselības jautājumi daudz nopietnāk tiek integrēti saturā, jo veselības pratība ne tikai seksualitātes jomā arī rada mums ļoti lielu finanšu tālāk izdevumus, jo mēs nemākam rūpēties par savu veselību. Un tad opozīcijas pieprasījums, demisijas pieprasījums, tur nekādu pamatojumu tādu konstruktīvu jūs neredzat? Nu, par šo demisijas pieprasījumu neredzu gan. Ja mēs runājam par nākotni, daudz runājam, ka ir jārunā, ir jāskaidro sabiedrībai, redzat, ka tuvākajā laikā nu, situācija varētu krasi mainīties, vai pašlaik ne politiskā vide, ne nozara neliecina, ka izmaiņas varētu notikt. Jautājums, kurā virzienā viņa mainīsies, un man ir tādas bažas, ka mēs varētu būt tur, kur mēs bijām pirms 10 gadiem, kad bija slavenais tikumības grozījumi, kas daudzās skolās aizvēra durvis seksuālās izglītības nodarbībām bērniem vispār. Tas, kas ir tāds pozitīvais, ka tomēr arī lasot sociālos medijus un ir vecāki, kur ir sapratuši, ka šī ļoti svarīga dzīves daļa, nu, tas var būt tādu gaismiņu staru viešu. Bet vēlreiz, ja nebūs atbalsts direktoriem, iestāžu vadītājiem un skolotājiem par to, ka šī ir izglītības daļa, kas ir bērniem obligāti jānodrošina, tad es saredzu, ka būs sarežģīti. Nu, lūkosimies, kā tad situācija attīstīsies, kas būs, kas notiks ar tiem metodiskajiem materiāliem. Paldies jums šodien par šo sarunu. Paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau drīz.